Ar 1. janvāri spēkā stājušies valdības noteiktie grozījumi saistošajos noteikumos, kas nosaka sociālās palīdzības sniegšanas kārtību visā valstī, līdzsvarojot šo atbalstu dažādās pašvaldībās. Jaunie nosacījumi ir labvēlīgāki neaizsargātākajiem iedzīvotājiem. Taču Daugavpilī, kur atbalsta apmērs vairākām kategorijām ir lielāks nekā citvietu valstī, virknē gadījumu nedaudz stingrāki kļūs kritēriji, kas ļauj saņemt maznodrošinātās mājsaimniecības statusu. Tomēr pašvaldībā tiek meklēti risinājumi, lai atbalstītu visus iedzīvotājus, kas nonākuši ekonomiski sarežģītā situācijā. No jaunā gada būtiski pieauga garantētais minimālais ienākuma līmenis. Praktiski dubultojies maksimāli pieļaujamais ienākuma apmērs trūcīgo statusa noformēšanai. Savukārt, lai iegūtu maznodrošināto statusu, bērnu ienākumi uz vienu ģimenes locekli nedrīkstē pārsniegt 344 eiro. Tagad šis slieksnis ir 305 līdz 436 eiro uz cilvēku. Šo izmaiņu rezultātā pēc 1. janvāra dažos gadījumos maznodrošinātās statusu vairs nevarēs saņemt ģimenes, kur ienākums neiekļaujas jaunajos kritērijos. Lai līdzsvarotu šo situāciju, domes deputāti aizvadītā gada izskaņā palielināja ienākumu slieksni līdz 400 eiro uz personu. Pateicoties tam, ģimenes, kuras citādi būtu zaudējušas statusu, varēs turpināt saņemt atbalstu arī šogad. Nedaudz vairāk par 500 ģimenēm ir izmantojušas iespēju aizpildīt maznodrošinātas ģimenes statusu, saņemt to tātad uz labvēlīgākiem noteikumiem. Un tur ir atkarīgs no ģimenes locekļu sociālā sastāva. Jā, uz tik ilgu laiku viņi ir saņēmuši statusu varbūt uz 3 mēnešiem, varbūt uz 6, bet ja ģimene ir tikai pensionāri vai tikai personas ar invaliditāti, tad arī varbūt uz veselu gadu. Jā, tāpēc līdz novembrim 21. gada viņiem būs iespēja arī saņemt visus pabalstus labvēlīgākus nekā kopumā valstī. Sociālais dienests atgādina, ka trūcīgās un maznodrošinātās mājsaimniecības statusi, kuru termiņš beidzās ārkārtējās situācijas laikā, automātiski tiek pagarināti līdz šī gada marta beigām. Sociālo atbalstu var saņemt ne tikai cilvēki, kuriem oficiāli piešķirs maznodrošināto vai trūcīgo statusu, bet arī vairākas citas iedzīvotāju kategorijas, kā arī ik viens daugavpilietis, kas nonāca sarežģītā dzīves situācijā. Mēs vienmēr esam centušies sastādīt sociālā dienesta budžeta tā, lai pabalsti tiktu saglabāti visi, lai iedzīvotājiem būtu sniegt atbalstu ne tikai tajās jomās, ko ir noteikusi valsts ar likumdošanu, bet arī ar pašvaldības iniciatīvu. Un pašvaldības iniciatīva ir saistušie noteikumi numurs 46, kas ir atbalsts sociāli neaizsargātām iedzīvotāju kategorijām. Un tur ir iespēja saņemt dažādus atbalsta veidus, piemēram, personām pensijas vecumā vai personām ar invaliditāti vai, piemēram, jubilejās atbalstu, bērnu piedzimšanas atbalstu, neparedzētos gadījumos atbalstu, krīzes situācija un tā tālāk. Neskatoties uz to, ka valsts ierobežo visu to ar kaut kādiem cipariem, mēs tomēr cenšamies iedzīvotājiem palīdzēt, un tāpēc vienmēr vajag, ja ir nepieciešamība griezties sociālajā dienestā un kontaktēties ar speciālistiem. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.